Vai tas rīts, kad redzēt var bez svecēm, aklā nakts, kad spuldzes zilgmē blāv, kioski zem bulvāru kokiem veciem, kā zem zaļiem lietusargiem stāv. Nevar tos ne vējš, ne pēkšņi lietus aizzīt prom no ielām tā kā jūs. Pat ja tālās nomilēs jūs ietu, vienmēr priekšā tie jums stūros būs. Mierīgi kā svētie delē lāms un kā asfalts, kas zem kājām glums. Neuztrauc tos pat visdēļās dāmas, slēdo kāju kairais burvīgums. Kas lai zina, kad sāptiem, kad tie smejas, varbūt naktīs, kad tos taisa ciet. Nelasa tie sudraba kalnu dzejas, un uz kīno arī nemēdz iet. Velns, no kādas pagājības lēnām viņiem kaulos iezīdies šis miers. Tomēr tie tīk man, kā senāk zēnam patikās bez maizes krējums iers. Kad tiem vietas spulģi stabiem blakus, tie man šķiet kā pats un patašons. Trūkst tiem abiem elegantu fraku, laķeņu no firmas Feitelsons. Ja vien grib pēc paraduma veci, man ko labas svētkos uzdāvāt, lai man atnes kiosku uz plece, krietni žūksni, laikrakstu vēl klāt. Un kad gultā guļot, kādreiz miršu, sejā bāls kā tāvi drēbenkrīts. Nevajag ne rožu man ne viršu, dodiet tikai kiosku man līdzi. Mīļam dievam kiosku vēl nav, augšā tur, kur sen jau vesels bars. Pīp man un rakstnieku ar slavu, visiem sekot nespēj svētais gars. Kārtībnieks uz stūri kādreiz mainās, naktsargi ar gaismu mājās iet. Tikai mūžam kioski bez vainas, stāv uz sāniem nošķiet. Ai raibās izkārtnes, man pirmais glazņu salons, tās vienmēr ieraugot sirds rāvās debesīs, kā vējā plīvojot no pogas zīda balons, kas pirksts uz bulvāru, kur viss no trauksmes trīs. Uz viņām mācījos kā zēns skaņot vārdus, un savās iedomās kā auto asu un spējuši. Es bieži dungoju līdz mežonīgos dārdus, kā kino programmas virs galvām nesa vējš. Pie katras izkārtnes ar baltu stikla krūzi, kur lepni putoja pār malām smaržīgas klases. Cik reizes daudzoties sirds nepārplēsa blūzi, un skola aizmirsās un lejas iekals. Pie ādu veikaliem un vecpilsētas ielām, kur smagas izkārtnes ar svešiem zvēriem ilgs. Es daudzreiz stāvēju līdz naktīm acīm lielām, un prāti plandījās un celdi mūsu sirds. Reiz vien izkārtnes, kuras šalca jūru, es stipri laboju, līdz mēmais kārtībnieks to ieraudzījis bija par nelaimi no stūra. Es bailēs sapulku, kā pavasarī sniegs. No acīm asars bez apstājas man bira, kā tikko sodītam ar nāvu gūsteknim. Un uztraukumā sirds man 10 reizes mira, līdz man aizveda līdz baigam iecirknim. Saldējums, saldējums, cik reizes tramā es braucu bez biļetes, lai tikai nopirktu tevi. Saldējums, tavas vafeles izplauks par naudu uz visiem pilsētas stūriem. Tavas vafeles, brīnišķi dzeltenās kā teiros bulvāru veikalos. Tavas vafeles sārts kā asinis, kā dāmu lūpas un auto nakts numurs. Saldējums, labākos zekserus pārdevis esmu pār tevi. Retākās markas ar tīģeriem rēbiem kā skatu loks. Žirafēm garām mūs laidām kā radio torni. Saldējums, tavu vēsumu kairo kā ēters. Esmu sajūtas, asāk par meitenes lūpām un bailēm. Tu, man dvēseles vecuma kalendārs, tevi mīļot. Es mācījos mīlēt visu dzīvi un ilgas. Ūdens noteku cauruli. Tu, manas zēnības pirmais mūzikas instruments. Piecstāv garais skārda pelēkais makarons. Zem tavas runīgās mutes augstumā pieaug ledus mirdzošā bārda. Vienīgais saldējums zēniem par velti. Tu, visu mušu un simtkāru miteklis ziemā, lietus ūdens garākais tunelis. Ceļā uz Renstila slīpo, pie papirosa galiem un ābolu mizām.
Kamdēļ tu stiepies tik vāru un trausli gar namiem uz augšu kā manas skumjas? Kamdēļ tu esi tik tieva un kalsnēji, kā manas istabas puķis un jaunavas modernās pastkartēs? Laikam tāds liktenis visiem, kas tiec uz augšu, no ielas trokšņiem un burzmas, no dzīves tukluma lētā. Es biju zēns, es biju mazs un priecīgs, ar basām kājām, apdauzītiem ceļiem, ar rētu pierē noskrambātu seju, ar pirkstiem sīkiem, netīriem un jēliem. Man tīkās peļķēs caurām dienām bradāt, sīs zekseras un vēsās akās spļaut, man tīkās kaķis viest no otrā stāva un dziļos grāvjos smagus baļķus velt, lai pārplūst tienu klāj ar straumu ceļu. Man dziedāt patikās tāpat bez vārdu, kā zvēram, putnam, agram vējam jumtos, kā zvanam tornī, kad to zveļ ar mēli. Man elpā sita viens ar manu sirdi. Es gāju laukos līdz ar šķūņu pelēm, es ēdu smiltis, zāltā kā suņi, es zagu kāļus un zem sētām slēpu, es ņēmu rokās brūnos ceļa dubļus un spiedu tos, lai valgums tiek gar pirkstiem, un treknā zāle pilkā rudens ogas. Es ņēmu skaidrs un tās slēpu mutē, pie akmeņiem, pie ķiedeļiem un skārda. Es liku savas mīkstās lūpas, lai viņas skābo rūto garšu justu. Man dažreiz šķita, ka es esmu sēne, vai dīvains kārklis, kas apkārt steigāt var, bet varbūt migla, sabiezēta migla, kas klīst ar bērziem, skatās ūdenī. Man dažreiz likās, ka man dzīslās plūst ne asins, bet saldu bērza sula, un pulsa vietā man maza zīle puksta, un izaug gripa rozoli virs dēlnes. Es biju zēns, es biju mazs un priecīgs, man tīkās kazām vārtos bārdu vērt, lai viņas blēja līdz vecītis tās atrod. Es ņēmu peļķi sauklēt savās rokās, es liku cāļus vārnas ietās lizdās, man goju pienu tīkās slaukt sev mutē, sist logus sētām izcelt saldos dēļus. Es biju zēns, es biju mazs un priecīgs, bet tad es, trepes, sāku pazīt jūs, trepes, jūs, kas esat namiem sērdas, sirds vēsa, pukstoša un tomēr laba, no pagrabiem, kur mūžam tikai tumse, no pagrabiem, kur mūžam biezu valgni, met griesti klonā lielām, melnām lāsēm, kur vēsie pumpi laiks soļus sviež, kā baltas sogas savos vēsos klēpjos. Jūs kāpāt augšup cauri mitriem mūriem. Es redzēju ar tādu lielu gribu, pa vienam solim, lēnām, bet tik stingri, tik mierīgi, tik dziļā apņēmībā, ka nespēt ne sots, ne sals, ne laiks, ne mūžību jūs aizturēt no sava. Jūs kāpāt cauri vēsiem, tumšiem mūriem, bez atpūtas, vai nakts vai gaiša diena, kā mūki cietās, iepelēkās skrandās, bez viena vārda, mēma tā kā laiks. Ko jums bija runāt? Viss jums bija skaidrs. Jums dvēselēs bija tāda dzidra alka, kas kļuvis jau bija par cēlu mieru. Cik soļu dienā nemini jūs zemāk, cik kurpju, zābaku un basu kāju jūs nespiedu uz leju atkal tumsā, bet jūs kāpnes cita pie cita blakus. Bija savā lielā apņēmībā cietas, nevienai plecs no viņām nepieliecās, nevienai drūmus nesagrūva sejā. Man dzīves vieta pašos centra mūros, kur dārs viens puķu pocus ķebļu istabā un vāzē pērno viršu lielā sauja. Nav upju lielāku par renstaliem un ezeru par peļķēm, kur saulē sildot bradā pagrab bērni. Tik ir no dabas kā viens apelsīna mizas gabals, uz trotuāra un redīs slaksts sētas mēslu kastē, un naktīs lakstīgala vietā man zem logiem čīkst vēja izkārtnes un kaķi ņaud uz jumtiem. Bet tomēr mīļš un dārgs, kā iecerētās tuvums, šis centrs man un viņa izlaustās ielas. Tur, logu atvērs, līdz apnikumam varu. Es zvaigžņu vietā vērties gaišās spuldzēs un sapņos grimt par cilvēku, kas visu šo ir cēlis, lai viss tas kļūtu nepieciešams man, kā puls, kā burām vējš, kā kuģinas turmans un skrūve.